Labdien visiem! Šajā ceturtdienā, 4. aprīlī, pulkstenis šobrīd rāda 10:03, un, kā jau plānots, tad šajā datumā un šajā pulksteni laikā sākam Patērētāju tiesību aizsardzības centra webināru logu un ugunsdrošo durvju ražotājiem, kā arī izplatītājiem un būvniecībā iesaistītajiem speciālistiem. Kā jau iepriekš tika vēstīts, tad dienas kārtībā ir iekļauti jautājumi par normatīvo aktu prasībām, logiem un durvīm un uzraudzības rezultātiem pagājušajā gadā, kā arī ieplānoto šogad, un tāpat arī par dažādām izmaiņām un iespējamiem izaicinājumiem un veiktajām pārbaudēm. Kā jau ierasts, pēc prezentācijas ikvienam būs iespēja uzdot savus interesējušos jautājumus. To varēs izdarīt vai nu mutiski, paceļot virtuālo roku, vai arī ierakstot savu jautājumu tepat čatā. Un čatā varat droši rakstīt savus jautājumus arī prezentācijas laikā. Tāpat arī informēju, ka šis webinārs tiek ierakstīts. Bet gan vārdu dodu Patērētāju tiesību aizsardzības centra, preču un pakalpojumu uzraudzības departamenta, būvizstrādājumu, elektroiekārtu un energoefektivitātes uzraudzības daļas vecākajai ekspertei Kristīnai Kamerādei. Lūdzu, Kristīna. Čats. Paldies, Eva. Labrīt visiem. Man lūgums ir izslēgt uzreiz mikrofonus, lai varētu veiksmīgi ieraudzīt un saklausīt to, ko es stāstu, lai arī citiem klausītājiem netraucētu. Dzirdu fonā soļus. Varbūt kolēģi man var arī palīdzēt un tos mikrofonus arī apklusināt. Iespējams, mums vēl pievienosies cilvēki, bet tā tad iepazīstināšu ar sevi. Esmu Kristīna Kamerāde, pārstāvu Patērētāju tiesību aizsardzības centru, un mana ikdiena ir tieši būvizstrādājuma tirgus uzraudzība. Un šodienas temats ir logi un ugunsdrošās durvis, tāpēc, ka šī ir prioritāte pēdējo 5 gadu laikā, un tie rezultāti, kas ir mainījušies pa 5 gadiem, to ir vērts aktualizēt. Ir vērts arī aktualizēt komersantu pienākumus, jo veicot šo uzraudzību, mēs konstatējām, ka tā pieeja dažādiem komersantiem, ražotājiem, izplatītājiem, arī saņēmējiem ir, kas saka, dažāda, visticamāk arī nezināšanas dēļ, jo tēma ir diezgan sarežģīta. It kā logs un durvis, it kā nav tāds sarežģīts izstrādājums, pie tām to izmanto ļoti daudz, tas tā ir nepieciešamība, bet ko mēs redzam, ka tā izpratne par normatīvu aktu prasībām attiecībā uz šiem izstrādājumiem, vajadzētu šo papildināt. Līdz ar to šodien atkārtošu par normatīvu aktu prasībām, logiem un ugunsdrošajām durvīm, tāpat iepazīstināšu ar pēdējo 5 gadu laikā veikto tirgus uzraudzības pasākumu rezultātiem, kā arī informēšu par turpmākajiem tāds logu un durvju uzraudzības plāniem. Ļoti nelielu ieskatu arī sniegšu par būvizstrādājumu regulējumu nākotnē. Tas būs no manas puses ļoti, ļoti neliels ieskats, un beigās tad arī jautājumu atbilžu sesija. Droši uzdodiet, kā Eva teica, jautājumus arī čatā, jo iespējams arī uz kādu jautājumu jau saņemsiet atbildi prezentācijas laikā. Tātad sākotnēji vēlos atgādināt par normatīvu aktu prasībām, logiem un ugunsdrošajām durvīm, kā arī to, ka Patērētāju tiesību aizsardzības centrs ir tā tirgus uzraudzības iestāde, kas veic šo būvizstrādājumu atbilstības prasību ievērošanu, un to nosaka gan būvniecības likums, gan ministru kabineta noteikums 156, no kuriem tad arī izriet Eiropas kopējais regulējums attiecībā uz būvizstrādājumu, kam ir C zīmes marķējums, tātad logi un ugunsdrošās ārdurvis šajā gadījumā, kā arī ir nacionālās prasības, kas ir iekļautas Latvijas būvnormatīvos. Šie visi normatīvi akti visiem ir pieejami. Tāpat arī tāds mājaslapā būvēdroši.lv informācija profesionālim ir šis te kopsavilkums, un aicinu arī pēc semināra, ja ir kādi jautājumi vai atkārtot, tad aicinu arī tur ieskatīties. Bet tātad Patērētāju tiesību aizsardzības
kompetence iekļauj to, kad mēs varam doties ne tikai pie komersantiem, kas ir ražotāji, importētāji, izplatītāji, un veikt šo būvstrādājumu pārbaudas, bet arī doties uz būvlaukumu, jo šādi izstrādājumi, kas ir logi un ugunsdrošās durvis, parasti nebūs atrodami tirdzniecības centru plauktos. Šie ir specifiski izstrādājumi, ko ražo priekš konkrētām būvēm. Neskatoties uz to, protams, ir izvirzītas kopējas Eiropas prasības attiecībā uz izstrādājumu veiktspēju un atbilstības prasībām. Ja runājam par būvizstrādājumiem piedāvāto veiktspēju, tātad tā tiešā mērā ietekmē būvei izvirzītās pamatprasības. Tātad ir 7 pamatprasības būvēm, būvniecības likuma 9. pants un regulas pielikums, kur tās ir ļoti detalizēti aprakstītas. Un, ja runājam par logiem un durvīm, tad īpaši par ugunsdrošajām durvīm, tad, protams, mehāniskā stiprība stabilitāte ļoti aktuāli saistībā ar zaļo kursu visā Eiropā energoefektivitātes princips. Ugunsdrošajām durvīm tātad par ugunsdrošību. Ir vēl un daudz dažādas šās īpašības, bet ko gribētu pieminēt, ka Būvniecības likums nosaka, ka ikvienam tātad būvizstrādājumam atļauts piedāvāt Latvijas tirgu vai iebūvēt stacionāru būvēs, ja tie ir derīgi paredzētajam izmantojumam. Un šeit ir tas akcents, ka tie atbilstības dokumenti jau nav nepieciešami tikai, teiksim, tāds, lai paskatītos, vai tiešām ražotājs veids atbilstības novērtējumu, bet tieši, lai salīdzinātu, vai tā siltumcaurlaidība atbilst projektā izvirzītajām prasībām, vai tā ir pietiekama. Ūdens necaurlaidība, vēja slodžu izturība, uguns izturība, vai tas ir tas, ko šai būvē konkrētai prasības ir izvirzītas. Un līdz ar to tātad aicinu pievērst uzmanību būvniecības likuma 10. pantam. Tātad būvizstrādājums atļauts piedāvāt Latvijas tirgu, kā arī stacionāri iebūvēt būvēs, ja tie ir derīgi paredzētajam izmantojumam, nodrošina būvē izvirzīto būtisko prasību izpildi. Tātad šīs 7 pamatprasības, kas ir iekļauts arī projektā, ir jāizpilda un atbilst būvniecību regulējušo normatīvu aktu prasībām, respektīvi ir atbilstības dokumentācija, ir identifikācijas marķējums, ir, teiksim, pārvadāšanas montāžas apkopes instrukcijas. Ja skatāmies uz būvizstrādājumu kopumā, ne visiem var uzlikt CE zīmi, jo CE zīme tātad nozīmē, ka ir Eiropā pieņemtas normas, kurām ir jāizpildās. Tātad atbilstības prasības konkrēti būvizstrādājumiem ir izvirzīti šajā gadījumā standarti, tehniskie cita veida dokumenti, Eiropas tehniskais novērtējums, kas paredz, ka ražotājs var uzlikt būvizstrādājumam CE zīmes marķējumu. Tātad es runāju par regulu 305/2011. Taču nevienmēr Eiropā ir izvirzītas šīs prasības. Teiksim, Latvijā arī nacionālā līmenī ir izvirzītas atsevišķas prasības transportbetonam un stiklašķiedras sietiem. Savukārt, ja mēs runājam piemēram, par iekšdurvīm, ugunsdrošajām iekšdurvīm, tām šobrīd vēl nav izvirzītas prasības saskaņā ar Eiropas regulu, līdz ar to ir izvirzītas prasības Latvijas būvnormatīvos. Līdz ar to patiesībā ir jāņem vērā visas šīs lietas, visi akcenti un ir jāsaprot, ar ko būvizstrādājums jānodrošina. Es nerunāju tikai par ražotājiem, es runāju arī par izplatītājiem un es runāju arī par būvniecības procesu, kur ir jāzina, aptverot šo te visu, kāda dokumentācija ir jāpievieno būvizstrādājumam, kādu var pievienot, jo nereti visām durvīm prasa CE zīmes marķējumu, lai gan iekšdurvīm ugunsdrošajām nav. Ņemot vērā mūsu uzraudzības pasākums, tas arī ir mazinājies. Tas būtu par to, un tā kā šodienas tēma ir logi, uz logiem, kas savieno ārējo vidi ar iekšējo vidi, ir attiecināmas
tātad regulas 305/2011 prasības, tāpat arī uz ārdurvīm ar uguns izturību vai evakuācijas ejās izmantojamām durvīm. Un tas nozīmē, ka šajā gadījumā gala izstrādājumam, kas tiek laists tirgu, ir jābūt nodrošinātam ar eksploatācijas īpašību deklarāciju un uzliktai CE zīmei marķējumā. Ja iepazīstās ar šo te regulu, tad šīs te informācija, kas ir jānorāda dokumentā un CE zīmē, ir ļoti precīzi noteikta. Piemēram, paredzētais izmantojums, standarts, kas attiecās uz logiem, novērtēšanas sistēma, kas ir aprakstītas arī šajā regulā, paziņotāja iestāde, kas ir jāiesaist. Tā ir visa jānorāda. Un vērš uzmanību, ka tas jānorāda ne tikai eksploatācijas īpašību deklarācija, bet arī CE zīmes marķējumā. Tas ir specifiski būvizstrādājumiem. Ir arī citas preču grupas, kā lifti, kur arī ir papildus informācija jānorāda šai te marķējumā. Un līdz ar to tas ir arī par to ir jāpārliecinās ikvienam piegādes ķēdē, ka tas ir norādīts. Kā es pieminēju, ja nav izvirzītas Eiropas prasības, tad pēc Latvijas ministru kabineta noteikuma 156, tātad Latvijas teritorijā ugunsdrošajām iekšdurvīm ir jāpievieno tehniskā pasa instrukcija vai marķējums, piemēram, kurā ir norādīti vismaz tie noteiktie punkti, kas ir šo noteikumu 38 prim sadaļā. Kas šeit ir būtiski, ka arī ir jānorāda paredzētais izmantojums un tehniskie noteikumi, pēc kuriem ir noteiktas īpašības. Tālāk runāsim ugunsdrošajām iekšdurvīm, konkrēti jau būvnormatīvā tas noteikts. Veicot uzraudzību, bieži vien arī par logiem ir diskusija, ka logus taču arī var iebūvēt. Viņi var nebūt paredzēti dzīvojamām ēkām, teiksim, noliktavām vai vispār siltumnīcām, protams. Lūk, šis ir tas būtiskais aspekts, ko ražotājs norāda paredzēto izmantojumu, jeb pielietojumu. Tas ir būtiski, pēc kur arī tad var izvērtēt, vai vispār tas loks vispār ir paredzēts dzīvojamās ēkās. Kāpēc es to minu? Jo veicot uzraudzību, pērkot logu paraugus, mēs vienmēr norādam, ka tas ir dzīvojamai ēkai. Un pēc tam arguments, kad logam ir UV vērtība 1,6 vai 1,7, tā kā neiztur kritiku, jo patiesībā, ņemot vērā būvnormatīvu prasības, tādus īsti iebūvēt dzīvojamās ēkās un noliktavās nedrīkst. To arī tālāk parādīšu. Ja runājam par piegādes ķēdi, tātad ir ražotājs, kurš saražo logu un durvis. Viņš ir tas, kurš uzliek marķējumu, kurš sastāda atbilstības dokumentu. Ražotājs zina visu procesu, ražošanas procesu, pārbaudes procesu, gala izstrādājuma pārbaudes procesu. Viņam tas viss ir jāapraksta, jādokumentē un jāuzglabā 10 gadus. Importētājs tas, kurš ieveda Eiropas Savienībā no trešajām pasaules valstīm. Importētājs nevar būt kā, teiksim, kāds Latvijas komersants, kurš iepērk no kādas Eiropas valsts šo būvizstrādājumu, piemēram, logu. Importētājiem konkrēti tātad no trešajām valstīm, un viņam ir līdzīgi pienākumi kā ražotājiem. Viņš tikai neražo, bet viņam ir jābūt pieejai šai ražošanas procesa kontrolas dokumentācijai. Ir Latvijā arī importēti logi, un arī mūsu uzraudzībā esam ar to saskārušies, un ir bijis, ka importētais spēja visu uzrādīt, ir bijis, ka nespēja uzrādīt šo dokumentāciju. Izplatītājs ir ik viens, kurš tālāk tātad to logu vai durvis piedāvā tirgū, teiksim, iegādājas no cita ražota Eiropas Savienībā un izplata Latvijā. Būtiski gribu uzsvērt izplatītāja pienākumus. Tātad izplatītājs nodrošina, ka viņš saņem to logu un durvis,
jau ar marķējumu, viņam ir jāpārliecinās, ka tas marķējums ir, atbilstības dokumentācija, esamība un atbilstība, lai var savienot ar to logu, ka tas ir attiecināms, ir tas pats tips, tas pats ražotājs, visa tā pati informācija par veiktspēju, un viņš arī nodrošina, ka visa dokumentācija, ko ražotājs ir pievienojis vai importētājs, tiek nodota tālāk klientam, vai tālāk izplatītājiem. Tas attiecās visiem uzņēmējiem. Nevar tā sastādīt savas montāžas instrukcijas, ko mēs esam dzīvē redzējuši, ka izplatītāji sastāda savas montāžas instrukcijas. Teiksim tā, labā ziņa ir tāda, ka bieži viņas ir balstītas uz ražotāja instrukcijām, tomēr bieži vien tās saīsinātas, tur tiek kaut kas izmests ārā, it kā liekas, bet arī uzraudzībā pārvadāšana, uzglabāšana, montāža ir ļoti, ļoti būtiska tieši šiem izstrādājumiem, kas ir logi un durvis. Jūs kā speciālisti to zinat vislabāk, jo tas ietekmē veiktspēju. Līdz ar to visiem uzņēmējiem piegādes ķēdē ir jānodrošina, ka notiek šī uzglabāšana, pārvadāšana un montāža atbilstoši tam, kā ražotājs to ir paredzējis. Gadījumā, ja ražotājs vai importētājs ir laiduši tirgu logu bez atbilstības novērtēšanas un izplatītājs tādu ir iegādājies un piegādājies tālāk, tad bez atbilstības novērtēšanas tādiem logiem, ja esot tirgu, nevar veikt atbilstības novērtēšanu. Tas ir ražotāja pienākums pirms viņš laiž tirgu. Tātad viņš saražo šo vienu konkrēto logu vai 10 logus, un tas ir tas brīdis, kad viņš nodrošina visu dokumentāciju un pārdot kādam, tā ir laišana tirgu. Laišana tirgu attiecās uz ražotāju importētāju. Uz izplatītāju attiecās piedāvāšana tirgu, bet arī, ja ir neatbilstošs izstrādājums, ja ir bez atbilstības novērtēšanas, neviens eksperts nevarēs veikt atbilstības novērtēšanu, jo tas iekļauj ļoti daudz aspektus, kas ir ražotāja ziņā, kādi izējmateriāli tiek izmantoti, kāds ir ražošanas process, jo viņam viss ir jādokumentē. Importētājiem tāda informācija var nebūt un izplatītājiem netik, un viņi šādu informāciju nemaz nevar sastādīt. Kas dažreiz arī tiek maldināts tas pircējs, ka izplatītājs saka, ka viņš ražo, bet patiesībā ražotājs pilnīgi cits. Tagad šis loks vai durvis tiek saņemtas reāli jau nopirktas. Tas būtu par šo, par pienākumiem. Ja runājam par eksploatācijas īpašību noturības novērtējumu pārbaudi, kas ir atbilstības novērtēšana CE marķētiem produktiem, tad jāpiemina, ka regulā tiek aprakstītas šīs sistēmas, tās ir 5, un sistēma notiek katrā konkrētā piemērojumā standartā ZA pielikumā. Sistēmas ietver paziņoto iestāžu iesaistīšanu, un paziņotās iestādes savukārt ir Nando datubāzē. Līdz ar to nosaukt par paziņoto iestādi akreditētu laboratoriju, ja tā nav Nando datubāzē, ir nekorekti, kas ir jau pirmais signāls, ka ražotājs nav piesaistījis paziņoto iestādi. Logiem tā ir 3. sistēma, ugundošajām durvīm tā ir 1. sistēma. Tas būtu īsumā par to. Dalībvalstis paziņo šīs paziņotās iestādes, tāda, kā es minēju, ir Nando datubāzes citas, kas tur nav, viņas nevar veikt šos trešās puses paziņotās iestādes pienākumus. Ir gadījumi, kad tiek deklarācijā norādīta kāda laboratorija, kas ir veikusi, teiksim, viena loga pārbaudi, kā arī ir ražotāji, kas saņem šo trešās puses neatkarīgu certifikātu, bet tas certifikāts nav izdots kā no paziņotās iestādes, jo 3. sistēmā tādi neeksistē certifikāti, un 1. sistēmā savukārt ir, kur ir konkrēta forma, saturs, ko izdod paziņotāja iestāde. Tātad tirgū diezgan bieži ir šie brīvprātīgie certifikāti, kas it kā pasaka kādu informāciju par ugunsdrošajām iekšdurvīm, bet tai pašā laikā īsti nelīdz galam.
to var noteikti tirgū darīt un piesaistīt, bet pēc normatīvu aktu prasībām, ja sistēma neparedz tādu certifikātu un tas vispār nav no paziņotās, tad viņam īsti tāda iesaista atbilstības novērtēšanā nav. Bet tā ir prakse, un bieži vien to arī sūta, kā mēs 20 gadus to darām, mums ir sadarbība, bet tā pamatlieta ir šī atbilstības novērtēšana, vai ir iesaistīta paziņotāja iestāde, vai ir testa pārskati, vai ir klasifikācijas pārskati, un ja ir pirmā sistēma, vai tur ir šis certifikāts. Viss papildus, tas ir ražotāja ziņā, kā viņš vēlās iesaistīt vēl kā trešo pusi, kas viņu novērtē vai kā. Tas būtu par to. Saskaņotie standarti ir ikvienam pieejami, tāds saskaņoto standartu saraksts ir ikvienam pieejams Eiropas komisijas mājaslapā. Šobrīd uz ekrāna jūs redzat, ir saskaņoto standartu saraksts no 18. gada un lēmumi, kas to papildina. Ir arī saraksts, kas apvieno šo visu informāciju. Logiem un durvīm šobrīd no 18 tā laikam no 19. gada nekas nav mainījies, izņemot tātad, par to uguns izturību, kas ir pieliks. To es arī parādīšu pēc tam. Savukārt, man nav bijusi saskare, ka ir Eiropas tehniskais novērtējums logiem vai durvīm, taču arī tāda iespēja pastāv, teiksim, šai gadījumā varētu būt ugunsdrošajām iekšdurvīm, bet neviens to nav manā rīcībā tādas informācijas, ka kāds ražotājs to būtu izmantojis. Eiropas tehniskais novērtējums brīvprātīgi, ja kāds vēlās ražotājs, lai var uzlikt ugunsdrošajām iekšdurvīm CE zīmi un izsniegt eksploatācijas īpašību deklarāciju, viņš to var darīt brīvprātīgi. Ja runājam par paziņoto iestāžu datubāzi, ko es minēju, arī kopš pagājušā gada ir mainījies mazliet tas mājaslapas izskats. Šobrīd ir šāds, kā jūs redzat ekrānā. Ir arī papildus informācija par šiem te brīvprātīgajiem certifikātiem. Iesaku tur izlasīt šo sadaļu. Un, kā jūs redzat, tur pa vidu, tātad var meklēt pēc valsts, var meklēt pēc normatīva akta, var brīvi meklēt. Un tas, ko es izdarīju, ieskatam tātad pēc normatīva akta, kas ir regula, un pēc logu durvju standarta. Jūs varat redzēt ekrānā, es ceru, ka varat redzēt. Es centos to visu formu ieturēt, lai ir vismaz ieskats, kā izskatās tas meklētājs. Un man atrada 660 paziņoto iestāžu ierakstus. Tā var būt, jo šajā standartā ir runa gan par logiem, gan par ugunsdrošajām durvīm evakuācijas ejās, un ir minētas vairākas sistēmas, un šeit man šķiet, ka ir jāpiemina, jāatgādina, ka paziņotāja iestāde ir paziņot uz konkrētu standartā esošu sistēmu, nevis tikai uz standartu, bet ZA pielikumā norādīto sistēmu. Viņam var būt paziņot uz pirmo sistēmu ugunsdrošām durvīm, bet var nebūt paziņot uz trešo sistēmu kā laboratorija. Esam saskārušies ar to, ka to norāda deklarācijās. Pēc izpētes, te jāsaka tā, ka mēs kā uzraugi, kā tirgus uzraudzības iestāde, drīkstam sazināties ar paziņotajām iestādēm, prasīt viņiem pierādījumus, kā ražotājs ir veicis šo atbilstības novērtēšanu. Arī pagājušajā gadā ar dažām iestādēm sazinājāmies, lai precizētu pār sākotnēji tipa testiem, lai precizētu pār šiem brīvprātīgiem certifikātiem ugunsdrošām iekšdurvīm. Tur gan procesā vēl ir lietas, līdz ar to īsti, tas bija vairāk pastāstīt, kā mēs darbojamies, jo arī patiesībā praksēs esmu dzirdējusi, ka ir arī gan būvu uzņēmēji, kas pārbauda, gan arī izplatītāji, kas uzdrošinās pārbaudīt šo informāciju, un es teiktu, tā drīkst, jūs vienmēr drīkstat jautāt, skatieties, atbild, neatbild, bet pats būtiskākais paziņotās iestādes ir paziņotas, un viņas nevar veikt kaut kādus papildus pienākumus ar savu paziņošanas šo te numuru, kas nav
paziņošanas ierakstā, teiksim tā. Jā, pats būtiskākais, ja ir deklarācija paziņot iestādi, aicinu ieskatīties, jo, kā es minēju, dažreiz viņas ir ierakstītas citu apsvērumu dēļ, nevis tāpēc, ka tā ir iesaistīta loga atbilstības novērtēšanas procedūrā. Tas būtu par šo. Vēl jāpiemina, paziņotās iestādes var arī mainīt paziņojumus. Viņas var pēkšņi pārtraukt šo darbību. Tajā brīdī ražotājiem ir jāmeklē cita paziņotāja iestāde. Ir regulā ierakstīts, ka paziņotāja iestāde var nodot šo darbību ar ražotāju citai paziņotāja iestādi, kas pārņem šos procesus, bet, ja tas nenotiek, tad ražotājiem tas ir jānodrošina. Tā var būt, ka pēc 10 gadiem pārtrauc šī paziņotāja iestāde darbību. Tāpat viņa var būt tik pārsaukta, var tikt iedots cits identifikācijas kods. Tās ir nianses, bet ražotājiem tas ir jāņem vērā. Izplatītājiem, importētājiem un, teiksim, būvniecībai iesaistītiem, tiem vairāk, protams, jāpārliecinās, vai viņi tur vēl eksistē kā paziņota iestāde, jo var arī skatīties tās, kuras ir pārtraukuši savu darbību, ir arī tāds saraksts. Un tas par paziņotajiem iestādēm būtu viss. Ja runājam par regulas prasību īstenošanu, tātad šie saskaņotie standarti ir doti, lai būtu metodes, būtu ietvers, kā ražotājam, es teiktu vienkāršāk, veikt šo atbilstības novērtēšanu, jeb eksploatācijas īpašību noturības novērtējumu, ir saskaņotie standarti. Viena nianse, ko mēs pagājušajā gadā ļoti, ļoti pamanījām, ka komersanti ļoti uzsver standartu, kā standartā ir ZA pielikumā, ir paraugs deklarācijai, ZA pielikumā ir informācija par deklarētajām īpašībām. ZA pielikumā ir informācija par CE zīmes marķiem, formu un saturu. Tomēr aicinu šo te piefiksēt, pievērst uzmanību. Komisijas paziņojumā par saskaņotiem standartiem ir šāda te iezīmēta piezīme. Ja ir kādas saskaņoto standartu pretrunas, priekšroka ir regulas prasībām. Un šo es vēršu uzmanību pār CE zīmes marķējumu, pār veiktspējas raksturlielumu norādīšanu. Regula pasaka, ka ir jādeklarē būvizstrādājumam attiecīgi veiktspējas raksturlielumi. Un es teiktu, ka šī ir tā pretruna, ar ko mēs saskārāmies, ka ražotāji deklarē viena notestēta loga parauga īpašības un ražo dažādus izmērus, ar dažādām izējmateriāliem, dažādām stikla paketēm, profiliem, arī tā ir bijis, un norāda vienkārši šo te vienu vērtību, kas ir testēta kaut kad pirms gadiem. Bet patiesībā regula pasaka, ražotājs nodrošina, ka būvizstrādājums atbilst deklarētajām īpašībām. Ražotājiem ir iespēja deklarēt, teiksim, viņa visam tipam kaut kādu vienu īpašību, kur ir skaidrs, ka neviens no būvizstrādājumiem to nepārsniegs. Tas uz logiem un uz durvīm, starp citu, tas ir ļoti arī aktuāli, jo viņi notestē šīs te ugunsdrošās ārdurvis un veic šo klasifikāciju, kur tiek ietvērtas ļoti dažādu tipu ārdurvis un tiek deklarēta tā viena ugunsizturības klase. Tas kā piemērs. Tā kā šis ir tas arguments, kad ražotāji ļoti, ļoti mēģina pieturēties pie ZA pielikuma, bet lūk, šeit ir Eiropas komisijas paziņojums, priekšroka ir regulai. Aicinu to ņemt vērā. Man īsti nepieķēros, lai izveidot tādu logu, pašpārbaudes lapu par eksploatācijas īpašību deklarētu CE marķējumu, bet man liekas, te pats svarīgākais, ko es arī minēju iepriekš, ražotājs uz izstrādājumu CE zīmes marķējumā norāda tieši to pašu informāciju, kas ir eksploatācijas īpašību deklarācijā. To ir būtiski uzsvērt, jo logiem un arī ugunsdrošajām durvīm, gan CE marķētām, gan ne CE marķētām, marķējumā ir vienas īpašības un deklarācijā ir kādas citas. Un šai gadījumā, kā tirgus uzraugi,
mēs ņemam vērā to, kas ir uz loga. Bet, protams, ja uz loga nekā nav, tad to, kas ir deklarācijā. Bet ko mēs esam novērojuši, ka šī logiem ļoti izteikti nav viens vai otrs. Vai ir vēl papildus deklarācijas? Un šis ir jautājums ražotājiem. Pārdomājiet, kāpēc jūs dodat divas deklarācijas, jo regula paredz, kā es minēju iepriekš, ka būvstrādājumam ir viena ražotāja izsniegta deklarācija, kur viņš norāda konkrētus veiktspējas raksturlielumus. Tas būtu par šo. Es pieņemu, ka te būs daži jautājumi, droši ierakstiet. Ja es atcerēšos varbūt kaut ko specifisku, tad es arī tajā brīdī atbildēšu. Bet pats būtiskākais informācija sakrīt, tā ir jāsakrīt, jo iedomājieties, mēs paņemam logu testēt uz UV vērtību, uz loga ir viena UV vērtība sliktāka nekā deklarācijā. Un situācija ir tāda, mēs paņemam testēt, mēs to piefiksējam, bet būvlaukumā, lai kā gribētos ticēt, ka visi visu pārbauda, bet tomēr tiek saņemta krava ar 100 logiem, tie tiek iebūvēti, C zīmes marķējums vairs nav pieejams. Uz loga bija 1,37 UV vērtība, deklarācija ir 0,89. Būvniecības procesā paliek eksploatācija īpašība deklarācija, pievienota pie būvdarbu žurnāla, un visi ņem vērā to. Un šis ir tas aspekts, kas ir novērots gan Latvijas ražotājiem, gan arī importētiem un no citām Eiropas valstīm piedāvātiem logiem, ka tās īpašības neatbilst tam, kas ir reāli logam. Argumenti ir ļoti dažādi, bet šeit ir stāsts par to ZA pielikumu standartā un regulas prasību. Tātad jādeklarē ir konkrēti logam, nevis kaut kādam vidējam izmēram, jo ņemot vērā zaļo kursu, energoefektivitāti, fondus, kas tiek saņemt no Eiropas Savienības, kur uzrauga gan Altums, gan CFLA, tur ir ļoti būtiski, lai šī informācija ir korekta, jo tas ietekmē tālāku būvs veiktspēju un, protams, arī tie cilvēki, kas to lieto. Tas īsumā viss par šo. Par eksploatācijas īpašību deklarācijas formu un saturu gribētu pieminēt, ka ir mainīts tātad regulas 305 pielikums, kur ir ar deleģēto regulu 574, kur ir ļoti detalizēti uz kādām 5 lapām izskaidrots, kā ražotājs var izsniegt šo eksploatācijas īpašību deklarāciju un ko viņš drīkst tur mainīt, apvienot, norādīt. Iesaku iepazīties, jo tur ir arī atbildes uz daudziem jautājumiem. Piemēram, vai var likt dažādus izmērus vienā deklarācijā? Protams, ka var likt. Ražotājs deklarāciju izsniedz pirms būvstrādājuma laišanas tirgū. Viņš tur var apvienot ļoti daudz dažādus, teiksim, logu veidus ar 2 stikla paketēm, 3 stikla paketēm, vienu profilu, otru, bet tām īpašībām jābūt konkrēti norādītām. Šajā piemērā diezgan veca deklarācija jau, bet, man liekas, tā ļoti uzskatām, ražotājs kā visu sarakstīs, bet pie deklarētajām īpašībām viņam nekā nav. Un šai gadījumā, jā, tur bija tā kā norāda uz ražotāju tehnisko dokumentāciju, kas bija aprēķinu izdrukas, bet ja ražotājs pievieno pielikumus, kur ir īpašības norādīts, viņiem ir pirmkārt jābūt atsaucē deklarācijā, un otrkārt viņiem jābūt pieejamiem. Tātad, ja ražotājs pārdod izplatītājam, izplatītājs tālāk pārdod izplatītājam 2, un tas pārdod, teiksim, būvlaukumam, tad šai informācija ir jāiet līdzi visu laiku. Un ražotājiem ir jāparaksta dokuments. Deklarācijai jābūt parakstītai no ražotāja puses. Nevis no izplatītāja vai no importētāja vai no būvdarbu vadītāja, kas arī ir redzēts ne būvdarbu vadītāja ražotam logam, bet tieši no ražotāja puses. Šis ir tas dokuments, kas ir leģitīms, uz kā pamata tad var arī, teiksim, vērsties pie ražotāja un piedāvāt šo te risinājumu, ja ir kāds neatbilstības.
Ja runājam par atbilstību apliecinošo dokumentu tulkojumu, arī diezgan bieži saskaramies ar to, ja ieved no citām Eiropas valstīm vai importē, tad nav šo eksploatācijas īpašību vai tehnisko pašu tulkojumi. To nodrošina tātad saskaņā ar Ministru kabineta noteikumiem 156 4. punktu. Tulkot var ik viens, kurš ir kompetents šajā jomā, jo viņš arī to apliecina ar savu informāciju uz tulkojuma. Būtiski pieminēt, ka tikai tulkojums nav atbilstība apliecinošs dokuments, bet dokuments oriģināla valodā ir jāsniedz kopā ar tulkojumu. Šis jautājums, man liekas, mūžīgi aktuāls arī šogad, jo ir ļoti daudz konsultācijas sniegts par šo tēmu. Logiem, tos iegādājoties, teiksim, mums ir, ņemot ekspertīzē, mēs iegādājamies no izplatītāja Latvijā, kurš ir pa taisnu iegādājies no kāda Eiropas Savienības ražotāja, diezgan bieži aizmirš pievienot šo tulkojumu. Un starp citu, tas attiecās arī uz eksportu. Ja Latvijas ražotājs eksportē, tad jānodrošina ir tās valsts valodā dokuments. To nosaka arī regula 305 2011. Ja runājam jau par specifiskām normatīvu aktu prasībām par veiktspēju, teiksim par U vērtību, jeb siltumcaurlaidības koeficientu logiem un durvīm, es nevaru nepieminēt Latvijas būvnormatīvu par ēku norobežoju konstrukciju siltumtehniku, kurā ir ļoti tiešas norādes par tātad 14. punktā par to, kā logiem durvīm veids UV vērtības aprēķinus. Savukārt 17. punktā ir norādīts, ka, ja tas ir rūpnieciski ražots būves elements, kas parasti logi un durvis arī ir, tad jāatbilst regulas prasībām. Ļoti konkrēti norādīts un man liekas, tur nav redzami nekādi pārpratumi. Ja runājam tālāk par logu uzraudzību, tad saskaņā ar regulu 305 uz logiem ir attiecināmi vismaz šie 3 standarti. Šodien es runāju par logiem tātad apdzīvojamās ēkās vai noliktavās vairāk, bet ne par jumta logiem. Jumta logi šobrīd nav temats, bet arī tiem ir saskaņotais standarts. Kas ir būtiski, ka jāpievērš ir uzmanība darbības jomai. Un vēlreiz atgādināšu, ka Eiropas saskaņotajā standartā 14.351 ZA pielikumā ir norāda arī uz iekšdurvīm, bet tas ir atzīmēts ar pelēku, un uz iekšdurvīm šis standarts vēl nav attiecināms, lai gan prasības tur ir izvirzītas. Tur ir piezīme, note angļu valodā, ka nav šobrīd šīs te regulas prasības attiecināmas. Līdz ar to, tāpēc arī temats par ugunsdrošajām iekšdurvīm, ko es runāšu vēlāk. Un ražotājs noteikti vadās pēc standarta prasībām, ievērojot regulas prasības arī. Un tās kopsavilkums, tātad logiem, kas ir paredzēti dzīvojamās ēkās, daudz dzīvokļu māju renovācijai, publiskām ēkām, ražošanas telpām, tādām dažādām, ir jābūt nodrošinātiem ar eksploatācijas īpašību deklarāciju, kurai norādīt konkrēta informācija par to identifikāciju, paredzētais pielietojums, piemērojamais standarts, ja tie ir ugunsdrošie logi, tad ir 16.034. Siltuma caurlaidības koeficients, kas iet roku rokā ar būvnormatīvu, kāpēc tas jānorāda. Paziņotā institūcija, piemērojama sistēma, atsauc uz regulu 305 ražotāja paraksts. Un šai pašai visai informācijai pēc, protams, CE zīmes satura, kas ir regulas 8. 9. pants, ir jābūt arī uz loga. Tāpat ļoti būtiski ir instrukcija par transportēšanu, uzglabāšanu, montāžu, apkopi, pieregulēšanu, jo tas ļoti ietekmē veiktspēju.
Būtiski arī atgādināšanai, ka importētais izplatītais neizsniedz dokumentus, viņi nemarķē būvizstrādājumus, bet viņi veic šo pārbaudi, vai identifikācija, kas ir uz loga, ir arī eksploatācijas īpašību deklarācijā. Ja deklarāciju ir izdevis izplatītājs, tas ir sarkanais karogs, kad iespējams logi nav pārbaudīti, neatbilst normatīvu prasībām. Ņemot logu uzraudzību ar testēšanu, ar administratīvām pārbaudēm, gribētos atgādināt par ražotāju atbildību. Te ir jāmin arī fakts, ka logus pārsvarā ražo jau pēc sistēmu turētāja noteiktās tehniskās dokumentācijas. To arī paredz, pat standarts to paredz, ka var izmantot kaskādas tipu testēšanu, kaskādas testu izmantošanu, es atvainojos, tātad no sistēmu turētāja šo visu informāciju saņemt. Tomēr vēlreiz gribu atgādināt, ka pat, ja jūs izmantojat pilnīgi visu, kā sistēmu turētājs ir norādījis, jūs esat ražotājs un ražotāja atbildība atbilstības novērtēšanā ir veikt un uzturēt ražošanas procesu kontroli. Logiem 14.351 7.3 apakšpunkts. Ļoti konkrēti jau ir norādīts tātad par kontroles sistēmas dokumentēšanu, kam tur ir jābūt, kādai informācijai, un arī par regulāro testēšanu, piemēram. Un tātad tā ražošanas procesa kontrolas dokumentācija ietver gan personāla atbildību, iekārtu aprakstus, regulāro pārbaužu grafikus, izējmateriālu un sastāvdaļas, kas ir ļoti būtiski. Ja tas ir no sistēmu turētāja ņemts dokuments, tad šīs dokuments ir daļa no ražošanas procesa kontrolas, kas ir jāietver, un ar to ir jāiepazīstina darbinieki, kas veic šo ražošanu. Tāpat izstrādājuma testēšana, novērtēšana. Tas nevienmēr nozīmē, ka vajag sūtīt uz laboratoriju testēt. Standartā ir norāds, kas ir jāmēra, kas ir jāpārbauda. Tā skaitā, piemēram, izējmateriālam jābūt ir specifikācija, un ražotājam ir jāpārliecinās, ka viņa izmantotie izējmateriāli atbilst viņa mērķim, viņa ražotajiem produktiem. Jo arguments, kas ir nācis no dažādiem ražotājiem, ka viņi jau taču nepārbauda izējmateriālus, bet standarts un arī regula paredz, ka ražotājs sastāda šo tehnisko dokumentāciju, kurā ir šis aspekts. Ražotājs definē izējmateriāla specifikāciju, kā viņš to pārbauda, kad viņš saņem izējmateriālus, cik bieži viņš to kontrolē, kurš to kontrolē. Un tādā veidā viņš nodrošina šo nepārtraukto ražošanas procesu uzraudzību. Tas, protams, attiecās uz pašu ražošanas procesu, vai iekārtas ir stabilas, jo šajos gados ir konstatēts, ka ražotājiem ir iekārtas izvirzījušās no normām, piemēram, sistēmu turētāja pārstāvis atbrauc un ieregulē tās iekārtas, vai iepirkt ne tādi izējmateriāli, kas ir ievietoti logā, tāpēc, ka tā vajadzēja. Tajā brīdī tas bija pieejams, vai pasūtīti izējmateriāli, kas neatbilst tam sistēmu turētāju norādījumiem. Un šādā gadījumā, man liekas, mūžīgais stāsts ir par to, ka gribam pasūtīt logu 3x3 metri, bet ražotāja sistēmā ir norādīts, ka šos logus nevar saražot lielāks par 2,4 reiz. Tad augstums nevar būt 2,4 un augstāks. Bet pasūtītais ļoti to vēlās. Ražotājiem ir jāņem vērā šie aspekti. Sistēmu turētājs ir iekļāvies kaut kādā intervālā, tas ir jāņem vērā. Ja ražotājs, tas faktiskais ražotājs vēlās saražot šo 3x3, viņam ir jāveic atbilstības novērtēšana, jeb eksploatācijas īpašību noturības novērtējums pārbaude, kas ietver šo 7.3 apakšpunktā gan ražošanas procesu, gan, ja nemaldos, 7.2 apakšpunktā tipa testēšanu. Vēl būtiski pieminēt, ka ir jābūt izsekojamībai marķēšanai, tad tas ir jāapraksta, kurā brīdī, kādi izējmateriāli izmantoti, kam logi piegādāti, jāuztur neatbilstošo izstrādājumu tāds saraksts,
kur ir jādokumentē arī korektīvās darbības. Un par kaskādes testu izmantošanu te ir uzskaitīts no standarta 725 punkta, tātad logu durvju standartā, un par ugunsdrošajām ārdurvīm, ja runājam, arī šai 16.034, 624 apakšpunktā. Par šo sistēmu turētāju dokumentācijas izmantošanu. Un, man liekas, pats būtiskākais ir, ka pirmkārt jāuzglabāja 10 gadus pēc ražošanas beigām, tas nozīmē pēc laišanas tirgū patiesībā. 10 gadus jāuzglabā sākotnējā tipa testi, ražošanas procesa kontrolas dokumentācija, visi pieraksti, vismaz 10 gadus, to nosaka regula. Un aicinu pārlasīt arī līgumus ar sistēmu turētājiem, jo sistēmu turētāji ļoti skaidri atrunā, kad var izmantot tipa testēšanas testus, viņu preču zīmi, kad var izmantot, un kas būtiskākais, ka viņi neuzņemās atbildību par jūsu saražoto logu. To uzņematies jūs, jo jūs ražojat logu. Tas ir runa par ražotājiem. Ja? Ražotājs deklarē eksploatācijas īpašības, kuras viņš ir pārbaudījis. Sistēma turētājs jums iedod sākotnēji tipa testus. Iespējams, jums ir arī lielākai daļai, cik es zinu, arī ir šīs te aprēķinu programmas, pasūtījuma programmas, kur jau automātiski sistēma turētājs ir ievietojis informāciju visu, kas attiecās uz šiem logiem, un viņš šo sistēmu ik pa brīdim atjauno. Un līdz ar to jums kā ražotājiem arī tā sistēma ir jāatjauno. Jūs nevarat strādāt ar 5 gadus vecu sistēmu, deklarēt tādas īpašības, ja sistēma turētājs jau 4 gadus ir atjaunojis informāciju sistēmā, jo sistēma turētāji veic arī testēšanu pārsvarā, un viņi bieži arī kaut ko maina. Piemēram, man liekas, tas biežākais, kur ir bijis arī ražotājs Latvijā, kas nav ņēmis vērā šo norādi saskaņotajā standartā pie 4.12 punkta, pie siltuma caurlaidības koeficienta aprēķiniem, kā ja izmanto tabulāras vērtības un aprēķinus pēc tur konkrēti standartu redakcijām, tad ir jāņem vērā vēl jāpieskait 0,1. Man liekas, pēdējos gados šo uzsveru ražotājiem, jo tās atšķirības, ko mēs notestējam, viņas ir diezgan tuvu tam 0,1. Un tad ir jautājums, vai ražotājs ir pareizi aprēķinājis. Bija gadījums arī, ka ražotājs nebija izmantojis pareizu laukumu stiklam. Līdz ar to viņam arī atšķīrās par šo 0,1, ja nemaldos, tur plus mīnus tās zīmes aiz komata. Un viņš to atklāja, un tad, kad pārēķināja, tad patiesībā tā kā mēs notestējam, tas rezultāts arī bija. Tas būtu par tipa testiem. Jā, kas vēl, ja neievēro sistēmu turētāji visus nosacījumus, jo te ir jāievēro visi nosacījumi, tikai tad jūs varat izmantot tipa testus un viņu aprēķinu programmas. Ja jūs pēkšņi izdomājat mainīt kādus izējmateriālus, kas nav iekļaut viņa programmā, izmērus, kā es minēju iepriekš, šis sistēma turētājs, viņš jau jums pasaka, ka viņš neuzņemās atbildību, un tajā gadījumā, kad jūs izmantojat viņa programmas un ir novirzes, teiksim, no testēšanas un aprēķina, jums ir jāpārskata šī sadaļa. Kā jūs aprēķinat, kādus datus jūs liekat iekšā, vai jūs ņemat vērā nenoteiktības, tad, kad jūs aprēķinat, vai jūs pavelkat uz augšu, tāpēc, ka tas ir labāks rezultāts un jums ir lielākas iespējas teiksim, piedalīties kādā iepirkumā. To mēs novērojam, ka tas ir tāda prakse un tas ir nekorekti, jo jebkurā gadījumā ir jāņem vērā nenoteiktības. Mēs testējam un arī mēs ņemam vērā šo nenoteiktības ierobežojumu. Un ražotājiem, kā es minēju, pēc regulas 11. panta ir jānodrošina, ka katrs būvizstrādājums atbilst deklarētajām īpašībām. Un šis arī saslēdzās kopā ar šo sarežģīto sistēmu, kā logiem un durvīm tiek noteiktas, piemēram, UU vērtības. Ja runājam par gala saņēmēju, tad ir svarīgi, ka ir šī loga C zīme piestiprināta.
īpaši, ja tas loks tiek piegādāts no ražotāja pie viena izplatītāja, pie otra izplatītāja vai pie izplatītāja un būvlaukumā, jo šai informācija ir jābūt redzamai, norādītai, un CE zīmes marķējums ir tāda loga un durvju identifikācija. Un joprojām saskaramies ar to, ka ražotāji nevēlās likt CE zīmes. Tas nav saprotami, jo citreiz viņi uzlīmē pat diezgan liela izmēra kaut kāds pasūtījuma informāciju, jo regulas 8. 9. pants pasaka, ka būvstrādām jābūt marķētam ar CE zīmi un to pavadošu informāciju, izņemot gadījumus, kad var likt uz iepakojuma vai pievienot papīra formā, ja fiziski vai kāda cita apsvēruma dēļ uz tā izstrādājuma nevar izvietot. Tad ir jautājums, kāpēc ražotāji izvieto to pasūtījumu informāciju, aplīmē to logu un CE zīmi viņš nevar uzlikt. Pēc būtības tas ir aplami. Tā praksa liecina, ka, protams, ka CE zīmes ražotājiem ir kaut kāda cita apsvēruma, viņi viņus neprintē ārā, neizvieto, bet tas ir pretrunā ar normatīvu aktu, kas ir regula 305/2011. Un pie izplatītājiem savukārt un importētājiem esam saskārušies ar to, ka viņi norāda šo stikla paketes CE zīmes marķējumu. Skatieties, kur taču ir. Un, kad mēs skatāmies, tur ir stikla paketes standarts norādīts. Tātad tā izpratnē, ja tu esi speciālists, tev ir jāzina, kas ir logs, kas ir stikla pakete. Un tas ir aplami norādīt pilnīgi citu informāciju, jo tas saņēmējs tad tiek maldināts. Mēs kā tirgus uzraugi to ātri atklājam un to informāciju nevar ņemt vērā, ka tagad tā U vērtība ir tāda pati kā stikla paketē. Jūs, man liekas, to vislabāk saprotat, kā tiek aprēķināts siltumtālaidība logiem. Šeit ir sens piemērs, bet tomēr CE zīmes marķējums pa kreisi logiem un pa labi stikla paketes marķējums. Tā informācija ir tādam cilvēkam loģiski domājošam, netur standarts ir tas pats, netur izmērs ir kā logam. Tā kā tas tāds varbūt ieteikums izplatītājiem, importētājiem ņemt vērā. Un, ja jūs tādu logu saņemat bez CE zīmes marķējuma, jums ir jājautā šim te ražotājiem, vai jāsūta atpakaļ tas logs, vai iespējams pa ceļam var arī nokrist, bet ir jānodrošina šis CE zīmes marķējums. Tāpat CE zīme tātad ir saskaņā ar regulas 8. 9. pantu, nevis ar standarta ZA pielikumu. To var ņemt kā paraugu, kā piemēru, bet pēc formas, pēc satura, tātad regulas 8. un 9. pants nosaka CE zīmes marķējumā norādāmo informāciju. ZA pielikums savukārt nosaka veicamos pienākumus šai eksploatācijas īpašību noturības novērtējuma pārbaudē ražotājiem. Tas būtu par to normatīvu aktu bāzi. Neliels ieskats, ko tad mēs darījām. Mēs veicām logu ekspertīzi kā tirgus uzraudzības iestāde. Jau no 2019. gada pasūtījām logus gan pie ražotājiem, gan pie izplatītājiem, gan ņēmām uz muitas robežas, gan arī būvlaukumā izņēmām logu un veicām šo te logu testēšanu akreditētās laboratorijās ar tātad iepirkuma procedūrā tika šīs akreditētās laboratorijas nozīmētas, noslēgts līgums. Laboratorijām obligāti jāpierāda akreditācijas fakts. Tās nav konkrēti nepaziņotās, ne vienkārši, bet tieši akreditācijas fakts jānorāda un spēju izpildīt šo nosacījumu notestēt konkrētos logus. Un vienā gadījumā mēs arī demontējām vienu logu, lai salīdzinātu, vai tehniskais izpildījums tāds, kāds ir norādīts ražotāja dokumentācijā. Te uzreiz jāsaka, tajā gadījumā nebija, jo nebija pieejama arī tā importētājs vispār nezināja par šādu sistēmu turētāju dokumentāciju, uz ko tika atsauce dota eksploatācijas īpašību deklarācijā. Un tur mēs diezgan daudz ko atklājām. Ne tādas starplikas, ne tādi profilā ievietotie metāla biezumi.
attālumi, turpat ūdens noteces šīs te vietas caurumi pat neatbilda tā informācija, kas bija sistēma turētāja dokumentācijā. Vēl vēlos pievērst uzmanību, ka izvēlētie loga izmēri iekļāvās standartā norādītajās robežās plus mīnus šie te procenti. Ražotāji zinās, par ko es runāju. Līdz ar to patiesībā mēs testējām logus, kas ražotājiem šajā sākotnējā tipa testēšanā ir jātestē. Un tie rezultāti ir diezgan pretrunīgi, jo, ja ražotājs saka, ka viņš ir testējis tā, kā ir norādīts pēc standarta, un mēs paņēmām vai mazākus vai drusku lielākus, kas ietverās šajās standarta noteiktajos izmēros, tad rezultātā mums tās īpašības pat ļoti atšķīrās no ražotāja deklarētajām. Vēl jāpiemin, un šeit, lai saspicē ausis ražotāji, standarts paredz termokameras metodi kā references metodi. References metode ir tāda metode, kuru izmanto, ja ir kādas pretrunas ar citām metodēm. Tālūk. Un logu ekspertīzē par šiem 5 gadiem novērojam pagājušajā gadā jau neatbilstību sarukumu no 80% uz 45%. Sākotnēji pirmos 4 gadus mums turējās virs 70, virs 80. Un neatbilstība īpatsvars gan ir sarucis, bet jā, varbūt uzsvēršu šo, ka siltuma caurlaidības koeficienta testēšanā joprojām ir augsts neatbilstības līmenis. Savukārt attiecībā uz šīm pārējām 3 īpašībām, kas ir ūdens necaurlaidība, gaisa caurlaidība un izturība pret vēja slodzi, tas neatbilstība procents jau ir samazinājies. Tas iespējams ir skaidrojums, ka ar šīm te pēc tāds testēšanas ražotāji diezgan skrupulozi iziet cauri ražošanas procesam, un, kā es minēju, kāds ierauga, ka ražošanas procesā izmantot ne tādi izējmateriāli, aizmirst izlikt, iestrādāt, teiksim, tik daudz izējmateriālus, cik vajag, ir mazāk iestrādāti, vai stikla pakete ir neatbilstoša, vai tātad izmērs nav atbilstoši izvēlēts aprēķinos, piemēram, par UV vērtību, bet par ūdens necaurlaidību, gaisa caurlaidību un izturību pret vēja slodzi tur laikam, kā mēs esam saņēmuši no jomas to informāciju, tur laikam ir vieglāk novērst šīs neatbilstības, piemēram, ūdens necaurlaidībai, veikt šo ražošanas procesā izpēti, kurā brīdī, kas ir tieši ražošanā nogājis greizi, un uzlabot šo līniju, teiksim, attiestatīt uz rūpnīcas iestatījumiem iekārtas, vai izmantot vairāk, teiksim, starplikas, kas ir nepieciešamas starp profilu un stikla paketi. Tomēr par šiem rezultātiem runājot, jebkurā gadījumā tas neatbilstību īpatsvars saglabājas augsts. Jā, te ieraudzīju kļūdu, nevis no 20 testētajiem paraugiem, bet, man liekas, no 37 te būs. Bet jebkurā gadījumā tas secinājums ir tāds pats. Neatbilstība īpatsvars saglabājas augsts. Kā es minēju visu iepriekš, tie aspekti, kas ražotājiem ir jāņem vērā par ražošanas procesu kontroli, par aprēķiniem, par sistēmu turētāju izmantoto dokumentāciju. Jo, ja ražotājiem mainās kaut vai ražošanas iekārtas, tās ir jāpārskata, vai tas neietekmē gala izstrādājuma veiktspēju. Ja mainās izēja materiāli, tas pats, saprotiet, tas ir ražotāja atbildība ir izsvērt šos te visus aspektus. Nevis izplatītāji, kurš konstatē neatbilstību,
nevis būvniekam konstatējot tagad jāsacina kaut kas, bet tieši ražotājiem jāņem vērā visi aspekti. Tāpēc arī tā ražošanas procesa kontrolas dokumentācija, kas ir jāuztur, un jāsaka tā, ka uzraudzībā mēs ne ar pirmo pieprasījumu saņemam šo ražošanas procesa kontrolas dokumentāciju un pierakstus. Kāpēc tas ir tā, man grūti pateikt. Citreiz arguments ir tāds, ka jau pēc 3 gadiem jau ir iznīcināts, vai aplūda, vai pārcēlās, vai citos gadījumos arī, kad nav uzturēts, bet iesniedz kaut ko tur pāris dienas iepriekš vai vēlāk. Bet tas ir tas aspekts, kāpēc tas neatbilstība īpatsvars var arī saglabāties augsts. Arī dēļ tā, ka tās īpašības atšķirās, kas ir deklarācija un kas ir uz loga. Ražotājs nepievērš pietiekošu uzmanību, kādu atbilstības dokumentu viņš izsniedz. Vai tas tiešām ir attiecināms uz to konkrēto logu. Tāpat datubāzē, tad neatbilstošo būvstrādājumu datubāzē, kas ir BIS sistēmā, ir ievietot 18 paziņojumi par neatbilstošiem logiem. Aicinu pievērst uzmanību, jo tur ir ražotāji, kas atkārtojās. Un ja man komersants saka, ka viņš nezināja, tad 5 gadus mēs veicam šo uzraudzību. Man liekas, visus 5 gadus arī informējam par šo gan neatbilstošo būvstrādājumu datubāzi, kad nevajadzētu būt tā, ka ražotājs izplatītājs tomēr joprojām iegādājas šos logus, jo, kā es minēju, tur ir vairāk ražotāji, kas atkārtojās. Neatbilstošo būvstrādājumu datubāzē, protams, ir arī korektīvās darbības, ko ražotāji veic īsākā vai garākā laika posmā, tā kā aicinu tam pievērst uzmanību. Esam arī novērojuši, ka kad neievēro šo neatbilstošo būvstrādājumu datubāzē sniegto informāciju un turpina piedāvāt datubāzē esošu logus tirgū. Būtiski, ka ja mainās ja tas logs nav identisks, ja viņam 2 stiklu paketes vietā ir 3 stikli, tas ir pilnīgi cits tips, protams, kad ražotājiem ir jāprot arī nodefinēt, kas ir tips, lai nebūtu šie pārpratumi, kā ražotājs vienu tipu piedēvē visa veida logiem. Tas ir, patiesībā es to pieminu tāpēc, ka tas ir manāms deklarācijās, kad šīs te standarta deklarācijas, kur ir kaut kādi standarta izmēri, 3 veidu, atverami, neatverami, no augšas, no lejas un 2-daļīgi, 1-daļīgi, un tur ir tā kā viena īpašība vai 3 tipiem ir tikai viena īpašība norādīta. Tā, būtu vērts ņemt to vērā. Jā, izplatītāji, protams, apņēmās neatbilstošos logus turpmāk izplatīt, bet tas nenozīmē, ka viņš neizplata to logu, kas ir notestēts, ka viņš tomēr nepievērš uzmanību, ka tur ir arī citi ražotāji logi, kuri arī ir testēti un kuri ir neatbilstoši. Tas, starp citu, arī aspekts, ko es ieteiktu ražotājiem iekļaut šajā ražošanas procesa kontrolas dokumentācijā par neatbilstošiem logiem, lai arī viņam pašam neaizmirstās, ka viņam ir jānovērš, jāveic korektīvie pasākumi, un izplatītājiem savukārt kaut kāda datubāze iespējams ir jāuztur, lai netiktu iegādāti šie te logi vēlreiz un vēlreiz, un nenonāktu, piemēram, tādsredzes lokā. Vai arī mēs saņemam ļoti daudz, tas ir tiešām pēdējos gados, diezgan daudz sūdzības par logiem un durvīm, un tur itin bieži atkārtojas vieni tie paši komersanti. Ja runājam par šīm sistemātiski atkārtojušamies neatbilstībām, tad, kā es arī minēju, ir mainīgas deklarētās īpašības pēc neatbilstību konstatēšanas, gan administratīvajās pārbaudēs, gan testēšanā. Ražotājs uzreiz stāstā vai iesniedz vēl kaut kādu citu deklarācijas pielikumu, kurš vispār nav minēts tajā pirmreizējā deklarācijā, ka ir taču tam logam pavisam citas UV vērtības vai gaisa caurlaidības un tā tālāk. Tā nevajag būt, tas nav pieļaujams saskaņā ar regulu, jo regula pasaka tā, tad vēlreiz atkārtošu, ka ražotājiem jānodrošina, lai katrs būvstrādājums atbilst deklarētajām īpašībām. Jau tātad laižot tirgu. Tas ir tas brīdis.
Kā es minēju, arī pieprasot iesniegt pamatojumu deklarētajām īpašībām, tas laiks tiek novilkts, vai ar pirmo piegājienu arī ražotāji nespēja iesniegt ne aprēķinus, ne testus, kā noteiktas vērtības klases. Ja atgriežamies pie tēmas sistēmu turētāja tehniskās dokumentācijas izmantošana, tam jau jābūt ir ražošanas procesa kontrolas ietvaros. Tātad ražotājiem ikvienā brīdī jābūt pieejamiem tipa testiem, izdrukām no sistēmas, kuras jāglabā 10 gadi, kā veikts aprēķins, un visam pārējam. Nevar tā būt, ka pēc 2 mēnešiem tikai iesniedz šo informāciju. Protams, ir citi aspekti cilvēciski, bet tam nevajadzētu būt tā, ka šie aprēķini tiek iesniegti ar datumu, kad tāds ir pēc tam, kad tāds tos ir pieprasījis, lai gan viņš ir iegādājies logus pirms 9 mēnešiem. Tāpat ļoti būtiski, kas ir no ražotāju, izplatītāju, importētāju puses aspekts, ka pārvadāšana ir ļoti būtiska, montāža, noregulēšana šiem logiem, tāpēc testā tie nesasniedz deklarēto vērtību. Šai informācijai jābūt pievienotai, ja ir specifiski nosacījumi, kā pārvadāt, kā montēt, kā noregulēt, lūdzu, uz loga ir jābūt informācija, pie loga jābūt informācija, un visā piegādes ķēdē viņai ir jāsako līdzi. Mūsu uzraudzībā pirmos 3 gadus šāda informācija praktiski nebija pieejama. Arguments joprojām ir no ražotājiem arī visus 5 gadus, kad lūk, pārvadājām vai montējām ne tā, kā viņš paredzējis, bet tajā pašā laikā viņš nav iesniedzis nekādu dokumentu. Viņš nav informējis, kā to pareizi darīt. Lūdzu, nodrošiniet visā piegādes ķēdē, lai kurš jūs būtu, ka šī informācija jums ir pieejama, un šie norādījumi tiek doti klientam vislabāk rakstiskā veidā. Ir pieļams arī simbolu veidā, uzlīmēt uz iepakojumu, uz loga, dot izdrukas, dot elektroniskā veidā. Tas ir kā nu kuram tā pieeja, bet šai informācija ir jābūt, jo tas nav arguments, kā logs neiztur šo testēšanu, ja šī informācija nav dota līdzi. Neuzturēta ražošanas procesa kontrolas dokumentācija, ko es minēju, it kā izmanto visu sistēmu turētāju doto, bet ražotājs pats vispār neko nav pierakstījis. Palaiž pa līniju, tur profilus sazāģē, ieliek stikla paketi, visu izdara, bet reāli nav šī te izsekojamība pieejama. Tāpat arī, kā es minēju jau iepriekš, izplatītāji sevi uzskata par ražotājiem. Ir pat bijis arī, kad izsniedz eksploatācijas īpašību deklarāciju, jo nevarēja dabūt no ražotāja. Šādos gadījumos pirms pāris gadiem mēs apturējām šo realizāciju. Tas būtu par logiem. Paturpināšu nelielu ieskatu par ugunsdrošajām durvīm, jo šis projekts mums ir arī, kā saka, uz finiša taisnes. Un gribētu atgādināt, ka ugunsdrošās durvis ir tātad gan CE marķētas un nodrošinātas ar eksploatācijas īpašību deklarāciju, gan tikai ar tehnisko pasu instrukciju vai cita veida dokumentu, kas ir nacionālā prasība. Tātad es runāju par ugunsdrošām ārdurvīm, durvīm evakuācijas ejās, ko jūs redzat ekrānā pa kreisi. Tur ir viss tas pats stāsts, kas par logiem. Ir jābūt eksploatācijas īpašību deklarācijai, kurā sniegt informācija uz piemērojumiem standartiem abiem diviem, siltumcaurlaidības koeficients UD, ja tas ir noteikts, ārdurvīm noteikti, un uguns izturība. Tāpat arī norādes uz sistēmām 1. un 3. un atsauc uz regulu. Tāpat jābūt marķētām C-zīmes marķējumu. Ugunsdrošām ārdurvīm būtu jābūt marķētām tā, lai tas marķējums nav viegli zaudējams. Viņam jābūt tādam diezgan noturīgam. Un montāžas instrukcijām. Savukārt uz iekšdurvīm, kurām nav saskaņotā standarta, Latvijas Republikā ir 156. noteikumi un ministru kabineta noteikumi 333, ja būvnormatīvs, kur ir pateikts, ka tātad ugunsdrošajām durvīm, kas nav tātad zem regulas
305 publicēto standartu darbības laukā. Tās ir jānodrošina, tās ir patiesībā ir pateikts, ka tām jābūt testētām saskaņā ar šo testēšanas standartu 1634 un klasificētām saskaņā ar standartu 13501 otro daļu. Un ņemot vērā šos abus noteikumus, tātad ugunsdrošās iekšdurvis ir jānodrošina tehnisko pasīvu instrukciju cita veida dokumentu, kurā ir norāde uz testēšanas standartu un klasifikācijas standartu. Tāpat ir jābūt identifikācijai uz durvīm un montāžas, pārvadāšanas, montāžas, uzglabāšanas, regulēšanas instrukcijai. Ko mēs novērojām? Mēs notestējām 8 durvis. Tas, kas tirgu bija pieejamas, 5 bija iekšdurvis, no kurām 3 rezultātā bija neatbilstoši, neizturēja šo testēšanu. Savukārt 3 ārdurvis, kas arī visas tika notestētas, visas bija atbilstošas. Un testēšanu veica arī iepirkuma procesā pakalpojums sniedzējs, kuram bija apakšpakalpojums sniedzējs, tātad akreditēta laboratorija, kas tieši veic šo uguns izturības klases testēšanu durvīm. Ko te ir vērts pieminēt, ka iekšdurvīm nav Eiropas kopējo nosacījumu par atbilstības novērtēšanu, un mēs arī konstatējām, ka šīs te montāžas instrukcijas bieži nāk no izplatītāja, kas ir it kā uz ražotāja instrukciju pamata izsniegtas, bet, kā es minēju, šī webināra sākumā, ka tiek izņemtas kaut kādas būtiskas lietas ārā, netiek iekļauts šajā latviešu valodas, es pat nezinu, izplatītāja dokumentā. Ja? Ir jātulko ražotāja montāžas instrukcijas, nevis tās jāpāraksta un jāizņem kaut kāda būtiska informācija ārā. Vēl mēs ievērojam, ka tā kā nav Eiropas šo te kopējo nosacījumu, tad ražotāji ir testējuši paši šīs iekšdurvis, un jāsacina tas, ka viņi izmanto šo te zelta paraugu, jo ražotājiem ir tiesības laboratorijā veikt uzlabojumus, veikt montāžu, veikt regulāciju, pieregulēšanu, respektīvi, un kā rezultātā, ja viņš kādu no šiem aspektiem neiekļauj instrukcijā, tad saņēmējs neveiks šādu montāžu. Kā rezultātā tās uguns izturīgās durvis būs vai nu ar zemāku uguns izturību vai ļoti zemu uguns izturību, jo netiks ievērot visi ražotāju nosacījumi. Jo ražotāju nosacījumi ir arī par to, par apmetumiem, par vispār materiāliem, ko izmanto durvju montāžā, par attālumiem, par grīdas materiālu, kam ir piemērots, kur ir piemērots izbūvēt šīs durvis. Un īstenībā ir vērts celt trauksmi, jo arī tie atbilstības dokumenti, kas Latvijā tiek pieprasīti, ka tiek norādīti atsaucas testēšanas standartu un klasifikācijas standartu bieži netiek norādīti, bet Latvijas Republikā tas ir jāņem vērā, kad, ja tās durvis ir ražotas tātad ārpus, ka ir jānodrošina, ka ražotājs deklarē, ka viņš apliecina, ka viņš testēja saskaņā ar to standartu un klasificējas. Tas būtu tas būtiskākais. Un arī ugunsdrošajām ārdurvīm vai durvīm evakuācijas ejās ir tātad arī tas pats ražošanas process. Kāpēc es to uzsveru? Arī pie ugunsdrošajām ārdurvīm mums bija šādas tādas neatbilstības, bet teiksim tā, nevis testēšanā, nevis ekspertīzē, bet tieši par dokumentāciju, kad ražotāji arī nevarēja uzrādīt dokumentāciju, ražošanas procesu kontroli, ko viņi ir veikuši pierakstus. Arī šī dokumentācija, acīm redzot, netiek uzglabāta 10 gadus vai vispār netiek uzturēta. Līdz ar to arī patiesībā ugunsdrošām iekšdurvīm arī to ražotājiem ir jāspēj apliecināt,
ka viņš ir veicis šo novērtējumu, ka viņš ir testējis, ka viņš ir klasificējis. Principā, kā jebkurai precē, ja tu deklarē kādu īpašību, ja tu norādi kādu veiktspēju, tev ir tas arī jāprot pamatot, pierādīt. Līdz ar to atkārtošanai, kad tas ražošanas process ir jāuztur. Šeit ir, man liekas, vērts pieminēt, pārdomāt, ka ir šie, ko es minēju, trešās puses certifikāti, kur arī iekšdurvīm tiek norādīta atsauce uz šo 16034 standartu. Un, ja tas tiek norādīts, tad ir jāizpild visas standarta prasības. Šobrīd šī lieta mums ir procesā, bet jo tur es saku, aspekts ir, ka tas ir brīvprātīgi, tas nav pēc normatīvu aktu prasībām, ugunsdrošām iekšdurvīm, bet, ja ražotājs deklarē atsauci uz visu standartu, viņam jāievēro visas standarta prasības. Ja viņš ir izmantojis, teiksim, kādu aspektu, viņam arī jānorāda konkrēts aspekts. Teiksim, tas punkts vai šitas punkts, ko viņš ir izmantojis pārbaudē. Jo patiesībā 16.034 ZA pielikums runā par regulas 305/2011 prasībām, un ja šīs prasības tiek tā kā attiecinātas iekšdurvīm, tad tas ir diezgan aplami. Kā es minēju, šī lieta mums vairākas lietas ir joprojām izskatīšanā, bet ražotājiem vienkārši uzmanību vēršu, ka skatieties, ko jūs deklarējat. Un arī nevajadzētu izpildīt klienta prasību, deklarēt to, ko jūs nesat spējīgi pierādīt. Un, ja runājam par tādu neatbilstībām ugunsdrošo durvju uzraudzībā, te ir tas pats aspekts jāpiemina, ka ražotājs atsevišķas durvis nebija nodrošinājis ar pilnu komplektāciju, kā viņš to ir paredzējis. Un vienā gadījumā mums bija tā, ka pie durvju montāžas laboratorija jau konstatēja, ka iztrūkst kādas sastāvdaļas vai ir par mazu, par īsu, nepietiekami, uz ko ražotājs, protams, norādīja. Viņš arī šai gadījumā spēja apskatīt, kā tad tās durvis ir iebūvētas. Un gala rezultātā šajā lietā ir tā, ka durvis testu neizturēja, pat ar visiem viņa ieteikumiem, kā ir pareizi viņas jāmontē. Un rezultātā ražotājs ir pārskatījis vispār ražošanas procesu, arī ugunsdrošajām iekšdurvīm šis ir stāsts, un viņš ir arī izvērtējis, ka tomēr viņam ir jāuzlabo šī komplektācija. Līdz ar to tas iepriekš minētais, ka ražotāji izvēlās šo zelta paraugu, lai notestētu, un pēc tam, kad kāda cita trešā pusē, neatkarīga pusē veic šo montāžu un testēšanu, un tur neatbilst, tātad ražotājs nebija kaut ko iekļāvis, teiksim, apsvēris šos te riskus par lietotāju. Ražotājiem ir jāapsver visi riski, kas attiecās lietotāju, jo lietotājs nav ražotājs, kurš pārzina savu izstrādājumu visas nianses, visu sastāvu, kā tur ir jāieregulē. Un, ko es minēju iepriekš arī par pārvadāšanu montāžu, ir jādod norādes konkrētas. Pārvadāšanas montāžas instrukcija, ieregulēšanas instrukcija nevar būt nepilnīga, jo neviens praksē nav tā, kad ražotājs, kas ir ārpus, teiksim, Latvijas, viņš brauks tagad pie jums uz ofisu, kur jums vajag 2 ugunsdrošās durvis iemontēt, viņš tagad brauks un viņus jums iemontēs. Tā nav. Līdz ar to šis ir tas aspekts, un būvlaukumos ir jāievēro šis aspekts. Ja ražotājs ir norādījis, ka tās durvis nedrīkst kaut kā specifiski lietot, viņas nedrīkst, teiksim, daudzīt, vai tikko man pat zvanīja un konsultējās, ko darīt, ja tas lietotājs, viņš ir iebraucis ar šo te noliktavas mašīnu tajās durvīs. Viņam liekas, ka jūs tur drusku pielabosiet tās durvis, iztaisnotiet un būs viss kārtībā, bet šie ir tie aspekti, kas ir jānorāda ražotājiem, ka viņš norāda konkrēti, ko drīkst, ko nedrīkst darīt ar šo izstrādājumu. Tas attiecas uz jebkuru izstrādājumu, jebkuru būvizstrādājumu, bet šis ir tās aspekts pēdējais, kad
Lietotāji arī var lietot savādāk, bet ražotājs tas, kurš visā piegādes ķēdē nodrošina, lai ir tas, kā viņš to ir paredzējis. Ja lietotājs lieto savādāk, viņš uzņemās par to atbildību. Tas jau ir viņa lauciņš, viņa atbildība un arī sekas līdz ar to. Tātad par ražotājs arī pie logiem minēju. Izplatītāji, es kāpēc uzskatu, ka viņi var būt ražotāji vai norāda sistēmu turētāja informāciju kā ražotāju, un mēs pasūtam logu, un izrādās tas ir kāds cits ražotājs, kas varbūt jau ir bijis mūsu redzeslokā. Tā kā šī arī tāda maldinoša informācija, ja mēs pasūtam, mums ir līgumā iekļauts, mums ir specifikācija, un patiesībā ir pilnīgi cits ražotājs. Dažreiz arī izplatītāji šajos līgumos raksta, ka viņi saražos, bet patiesībā saražo tiešām ražotājs, kurš izsniedz deklarāciju, tehnisko pasu, uzliek marķējumu un izsniedz šo montāžas instrukciju. Tas, ka dokumenti nav attiecināms konkrēto tipu, arī tika minēts. Grūti iet, it īpaši tad, ja ražotājs sasūta visu iespējamo dokumentāciju, kas viņa rīcībā, nu, tas jau liecina par to, ka viņam nav izpratnes, ko tad nozīmē, ko nozīmē deklarēt īpašības, ko nozīmē veikt šo atbilstības novērtēšanu. Vēl viens aspekts, kas arī ir dzirdēts no būvlaukumiem patiesībā, arī senāk atpakaļ, ka nav šī te informācija par durvju pielietojumu. Vai tās ir ārdurvis ugunsdrošās, vai tās ir iekšdurvis. Nav norādīti visi standarti, nav norādītas īpašības. Tomēr arī mūsu uzraudzībā, teiksim, mēs saņēmām durvis, skatāmies norādīt visi iespējamie standarti, it kā ārdurvis, it kā tai pašā laikā uz durvīm nav ārdurvju standarts norādīts. Tātad stāsta par to, ka ir viena deklarācija, bet viņā nav atšifrēts, teiksim, uz kādiem durvju tipiem ir attiecināts kādas īpašības. To ražotājs drīkst darīt, bet, kā es minēju, 574 regulā ir norādīts, ka ir jāidentificē konkrētas īpašības konkrētam tipam. Un tas pats, protams, attiecās arī uz neregulas izstrādājumiem, jo konkrētā īpašība norāda būvstrādājumu veiktspēju. Man liekas, jūs to zinat pat vēl labāk, praktiskie cilvēki, kā es savā uzraudzībā, kad jums ir jāizvēlās un jūs meklējat, vai jums der šis izstrādājums vai neder. Un par instrukciju durvīm es minēju, par zelta paraugu es minēju. Zelta paraugi ir arī logiem, zelta paraugi ir arī citiem izstrādājumiem, taču ražotājiem tātad jāizsver šie riski, un tas ir jāiekļauj ražošanas procesa kontrolas dokumentācijā. Un vēlreiz būtiski uzsvērt, ka jābūt valsts valodā šīm instrukcijām, jo ir risks, ja lietotājs montēs tās durvis neatbilstoši, neieraugot vācu valodā kādu teikumu, nesaprotot, tāda ir liela varbūtība, ka neizturēs, ka nesasniegs to uguns izturību. Arī, ja ir papildus norādīt, ražotāji var norādīt papildus, kāda izējumateriāla ir jāpievieno, ja viņš to nav veids, ja viņš nav pievienojis. Bet tam ir jābūt norādītam ļoti korekti, ļoti skaidri salasāmi, pirms tās durvis tiek, teiksim, montētas, lai lietotājiem skaidra informācija, kas viņam vēl ir jāiegādājās, kas būs vajadzīgs montāžām. Un, man liekas, šis arī ir no pagājušā gada, bet man šķiet, tas ir jāatkārto par ieteikumiem, gan par logiem, gan par durvīm. Ņemiet lūdzu vērā izmaiņas saskaņotajos standartos, testēšanas standartos, klasifikācijas standartos. Ja ir norādītas tātad kā pie logu UV aprēķina metodes, ka jums ir jāņem vērā šis 0,1, ja jūs esat pārbaudījuši pēc tāda standarta, tad tas ir jāņem vērā. Ja jūs mainat izējumateriālu piegādātāju, jums ir jāņem vērā, vai tas neietekmē gala izstrādājuma veiktspēju. Ir jānodrošina izsekojamība gan ražošanas procesā, ir
jābūt šiem pierakstiem, izsekojamībai, kāda izstrādājuma, izējmateriāli, kas ir darīts, kas ir novērtēts, pārbaudīts, kā gala izstrādājums ir pārbaudīts. Laižot tirgu, jānodrošina pilnībā sakomplektēts, noregulēts būvizstrādājums. Ja tas nav iespējams, konkrētas norādes, kā tas ir jādara, tad, kad ir pirms iebūves. Skaidrs norādes par pareizu pārvadāšanu, montāžu un apkopi. Daudz šodien runāts, un veiksim šogad uzraudzības, pieņem, ka mēs runāsim vēl par šo, jo šis aspekts ir bijis, man liekas, ikvienā lietā, kur testēšanā ir konstatētas neatbilstības. Bet arguments neiztur kritiku tajā brīdī, kad tāds sastādījis paraugu izņemšanas aktu, un tur ir minēts, montāžas instrukcija nav pievienota, vai šī te montāžas apkopes pārvadāšanas instrukcija nav pievienota. Ir pat gadījums, ka ražotājs to iesniedz pēc tam, kad viņš ir saņēmis informāciju par neatbilstību, un viņš iesniedz, ka viņam taču rekur instrukcijā ir rakstīts, kā pārvadāt, statiski pārvadāt, kā nostiprināt. Piedodiet, bet loks jau ir iegādāts, loks jau ir aizvests, loks ir notestēts. Ja, tā ir brīdī šai informācijai ir jābūt, tikko mēs pasūtam logu, jo tā praksa arī ir tāda īstenībā, kad ražotāji saka, nē, tur specifiski ir jāpārvadā, bet patiesībā ieraugot mēs, ka mēs iebraucam ar kādu lielāku automašīnu, bieži vien jautājums, jūs tur ieliksiet to logu? Aicinu pārdomāt šīs lietas, ja tas ir aspekts, kas ietekmē veiktspēju, nevajadzētu būt tādiem kādu pārvadāšanu pieļaujamiem aspektiem. Lūdzu, sniedziet šo informāciju. Arī es pieņemu, ka tāds arī būtu mazāk sūdzības, ja būtu šī informācija par montāžu pievienota par ieregulēšanu. Pēc gada, ja, cik man zināms, tad gan durvis, gan logi ir jāieregulē, bet es saku, es neesmu redzējusi tādas instrukcijas, varbūt vienu, kur tas būtu norādīts, ka tur ik pa kādam periodam tas ir jāieregulē, tur nav. Un tas ir aspekts, kāpēc tas būvstrādājums neiztur ne to gadu, ne 2, arī 3 un 4. Jā, vēl jāpiemina par tām sūdzībām, ka tādas interesantas tās sūdzības ir arī pat tajos gadījumos, ja pat ražotājs ir montējis. Tātad sūdzības ir gan par durvju kvalitāti, to montāžu, gan par to, kad ir ūdens starp stikliem, durvju iekšpusē aizsalst, loks noraso, vējš pūš cauri, un daudz un dažādi šādi te argumenti. Tātad arī logiem būtiski, kā viņus iemontē. Un, man liekas, jūs to zinat vislabāk speciālisti, kādus izējmateriālus izmanto, un kad var montēt logu un kad nevar, arī ievērojot, teiksim, vides ietekmes un tā tālāk. Un tam ir jābūt. Tā ir būtiskā informācija. Tā jūs arī aizsargājat sevi, ražotāji, ka jūs sniedzat šo informāciju. Kā lietotājs to ievēro vai ne, tas ir, protams, viņa ziņā, bet ja tā informācija tiek nodota korekti, tad arī otrai pusē nebūtu nekāda iebilduma to ievērot. Aicinu arī atjaunot sistēmu turētāju dokumentāciju, ko es minēju, ieskatīties šajos līgumos ar sistēmu turētājiem, ko viņi tur raksta, jo mums ir bijuši vairāki līgumi šo gadu laikā saņemti, kā pierādījums, ka ir šis līgums noslēgts ar sistēmu turētājiem. Tur ir ļoti skaidri visas nianses, uz ko ražotājs gan atsaucās, ka nē, tas nav viņam jāievēro, ka tas ir vai sistēmu turētāja vaina, ka tur loks neizturēja, vai izējmateriālu ražotāju problēmas, kas nav viņam jāpārbauda, bet patiesībā, ko es te visu stāstīju, tas ir vienīgi ražotāja pienākums. Viņš ar savu vārdu piedāvā šo produktu, viņš arī uzņemās atbildību. Jā, es domāju, ka visu es minēju par tipa testiem, aktualizējiet, sazinieties ar savu sistēmu turētāju, jo Latvijā arī ir šie pārstāvji un Baltijā, un daudz, var sakot, jums ir iespējas. Arī tāds ir sazinājies ar sistēmu turētājiem, kā es minēju, un noskaidroju tādu informāciju, kas bija nepieciešama. Tāpat lūdzu, kā minēju, instrukcijās norādiet pilnīgi visu,
par lentām, biezumiem, izmēriem, apkopi, regulēšanu. Iespējams, ka tad šogad mums tie testi uzrādīs vēl labāku rezultātu, ja mēs šādu informāciju arī saņemsim no ražotājiem. Savukārt izplatītājiem un saņēmējiem ir jāpārliecinās par marķējumu esamību, par to, vai atbilstības dokuments ir attiecināms uz būvizstrādājumu, tātad ir tas pats ražotājs, tas pats tips, modelis, īpašības. Ja tas ir, tad es teiktu, ka viss ir ļoti labi. Ja kaut kas trūkst, piemēram, cits ražotājs, tad jūs nekādā mērā šo dokumentu nevarēsiet attiecināt uz izstrādājumu. Tāpat arī aicinu izsniegt saņēmējam, jeb arī saņemot logu un durvis, pārliecināties, ka visa dokumentācija, tā skaitā instrukcijas, kādi citi norādījumi. Viss arī, kad ir komplektācija. Ja nav nodrošināta ar identifikāciju, tādus nepiedāvāt. Iespējas jūsu starpā tad arī vienoties, sūta atpakaļ, iznīcina vai kā citādi. Un manis pieminētā neatbilstošo būvizstrādājumu datubāze ir arī BIS sistēma, aicinu tur uzmest aci. Ik pa brīdim tiek atjaunota. Un par tāds tālāku uzraudzību šogad turpināsim veikt logu ekspertīzi ar testēšanu. Tāpat veiksim administratīvās pārbaudes gan tirzniecības vietās, gan pie ražotājiem uz robežas tīmekļa vietnēs, arī durvīm. Un šeit es gribētu minēt, ka ne tikai ugunsdrošajām durvīm un ārdurvīm, bet jebkādām durvīm. Un īpaši pievērsīsim uzmanību logiem durvīm būvlaukumos. Un vēl ir jāpiemina, ka ir šī regulas 305/2011 pārskatīšana. Tā jau, teiksim, tāda gala versija jau tiek saskaņota augstākā līmenī, un līdz ar to arī tur mainīsies tehnisko specifikāciju saturs, pielietojums, un Eiropas komisija ir arī inicijējuši tādas darba grupas, kurās notiek šī tehnisko specifikāciju pārskatīšana. Tā skaitā logi, durvis, vārti bija. Šī darba grupa arī jau darbojās diezgan aktīvi, un, ja nemaldos, tad šī gada beigās paredzēts tas gala dokuments nodot tālāk. Ja kādam ir interesi iesaistīties, iespējams, ka vēl var ielikt šajā vilcienā, jo ir noderīgi tādā ziņā, ka jūs paplašināt arī savu redzesloku, kā ir citās valstīs, kādas ir šīs te pat nacionālās prasības. Tur ir diezgan daudz tādas atšķirības starp dalību valstīm, kas ir būtiskas, jo mēs zinām, ka šie izstrādājumi tagad saskaņā ar šo zaļo kursu arī ir aktuāli, un, ja runājam par drošību, ugunsdrošību, tad tur ir daudz un dažādi aspekti. Tā kā aicinu rakstīt, zvanīt, un no manas puses šobrīd tas ir arī viss. Paldies!